Ziemassvētku vecītis Ainārs Ašaks, TV personība Aija Salga Brikmane un aktieris Māris Bezmērs dodas svinēt Ziemassvētkus. Īpašajā svētku nedēļā slavenos viesus uzņems spilgtākās pirmās sezonas ģimenes. Mums bija stress. Lustīgi danči. Kopā būšanas prieks. Vai ne? Mēs esam vēl komanda. Un, protams, dāvanas. Cik skaisti. Kāda tev dāvaniņa? Skaties īpašajā vakariņš ar savējiem Ziemassvētku nedēļā. No pirmdienas līdz ceturtdienai 20:07 360 TV. Un arī visu dienakti slavenību portālā 1188 Play. Izvēlies kvalitāti savām receptēm. Bonduelle.